jauno gadu sagaidām, nākotnē un zvaigznēs lūkojam. Nākamā gadā auniem būšot jābūt varen sprauniem. Vēršiem nāksies tērēt mazāk, toties strādāt vairāk, smagāk. Arī dvīņiem nauda nāks, ja būs darbā sirds un prāts. Vēžiem toties jārūpējas, lai nav saimē jākašķējas. Lauvām jābūt gana viediem, nedrīkst darbu jaukt ar mīlas priekiem. Jaunavām būs sevi laust, lai var augstus mērķus spraust. Svari daudz ko sapratīs, varbūt otru pusi atradīs. Skorpioni, tie, kas darbā, nedrīkst būt vairs omā skarbā. Strēlniekiem būs jābremzē un tās emocijas jāslāpē. Mežāžiem būs jāpalīdz saviem bērniem skoloties. Ūdensvīram zvaigznes sola veiksies itin visās jomās. Zivīm ieteikts nebaidīties, mācīties un pārmainīties. Veselīgu, veiksmīgu un, protams, laimīgu jauno gadu vēlot jūsu neatkarīgās tukuma ziņas.